Re, viss ēters ir te! Labi. Tā, tūlīt. Tagad uzliksim tev. Tu man palīdzi, lai es tev... Saki. Ir labi. Ir labi. Jā. Jā? Nav parakcieši? Nē. Nē, nav. Jā? Tagad redzi. Mhm. Tatjana Plādere pētniecībai pievērsās pirms 10 gadiem studējot Latvijas Universitātes fizikas, matemātikas un optometrijas fakultātē. Iepriekš viņa nebija plānojusi savu dzīvi saistīt ar zinātni, vēlējās kļūt par optometristi. Viss mainījās trešajā kursā, kad universitātē profesori piedāvājas iesaistīties pētījumā, veicot bērnu redzes skrīningu skolās. Mēs strādājam vienu komandu ar pasniedzēm. Un es pirmo reizi varēju redzēt pasniedzēs citā lomā, kā pasaules līmeņa pētniekus un profesionālus optometristus. Un es biju tas kā bērns, kas skaties uz viņiem un domāju, es arī gribu tādu pati būt. Paldies! Tagad optometrijas un redz zinātnes nodaļā Tatjana izveidojas jaunu pētniecības virzienu, izzinot, kā cilvēku uztver trīsdimensiju attēlus. Viņas, nu, jāsaka, tas riteņa skrējiens tiešām ir tas, kas man priecē, un es tiešām esmu lepna un arī zinu, ka viņa vēlās palikt Latvijā strādāt. Tatjana kā personība ir ļoti atvērta. Viņa ir vienmēr gatava sniegt padomu un padalīties ar savu pieredzi. Un, manuprāt, viņa arī ir iedevusi mūsu optometrijas studentiem tādu entuziasmu par zinātni, jo viņa ir parādījusi to, ka zinātne var būt aizraujoša. Tatjana strādā ar virtuālās un papildinātās realitātes tehnoloģijām, pētot, kā uz tām reaģē cilvēka redzes sistēma. Tiek uzskatīts, ka tuvākajā nākotnē šādas tehnoloģijas ikdienā tiks izmantotas tikpat bieži kā šobrīd viedtālruņi. Tomēr nav zināms, vai visi būs spējīgi tām pielāgoties. Piemēram, daļai cilvēku no virtuālās realitātes paliek slikta dūša. Ir jautājums, kāpēc tas notiek, kāpēc dažādas redzes sistēmas rēdē atšķirīgi un kā tas ir saistīts ar cilvēka pašsajūtu un arī ar sniegumu. Labi, tā, skatamies. Tatjana cenšas izpētīt, cik izturīga ir cilvēka redzes sistēma, cik tā ir spējīga pielāgoties šai tehnoloģijai un kā ražotāji varētu uzlabot iekārtas dažādām redzes īpatnībām. Tatjana ir pārliecināta, ka nonākot zinātnē viņa ir izvēlējusies savu pareizo dzīves ceļu. Tas ir īpašs mirklis, kad uzzini kaut ko jaunu. Uzzini kaut ko jaunu un saproti, ka iespējams uz kādu īsu mirkli, tu esi tas vienīgais cilvēks, kas zina šo lietu. Zinātnē Tatjana arī aizrauj iespēju tikties ar līdzīgi domājušiem cilvēkiem, kam piemīt tāds pats jaunatklājai gars un neatlaidība, kā viņai pašai. Uldis Birziņš, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.